Labdien! Šodien mūsu Radio 1 ēterā ir raidījums Ceturtdienas rupors. Un šī ir tāda īpaša diena tāpēc, ka šodien 14. jūnijā mēs atkal pieminam tos daudzos tūkstošus cilvēku, ko no Latvijas izveda 1941. gadā. Tieši šajā dienā, un tāpēc šī diena ir ar īpaši melniem burtiem ierakstīta Latvijas vēsturē un daudz cilvēku likteņos. Taču 14. jūnijas nebija vienīgā diena, kad pret Latvijas cilvēkiem tika vērstas represijas no padomju terora puses. Bija ļoti daudzas tādas dienas, un varētu teikt, ka represijas pret Latvijas tautu turpinājās 50 okupācijas gadu garumā līdz pašam atmodas laikam. Un lai runātu par to, kas bija šīs represijas un kā mēs uz to skatāmies šodien, un kāpēc mēs pieminam atsevišķus datumus un nepieminam varbūt tik daudz visu pārējo, par to mēs šodien runāsim ar mūsu studijas viesi Ceturtdienas ruporā, un tas ir Pāvils Tamans, Latvijas politiski represēto apvienības Jēkabpils nodaļas priekšsēdētājas vietnieks. Labdien! Tā 14. jūnijas. Jau 71. gadu mēs to atceramies. Atceramies vēl kādu dienu, kuras ir ierakstīta kalendārā atzīmēta. Tas ir 25. marts, kad notika masveidīgas reportācijas bez tiesas, bez apvainojuma. Vienkārši cilvēki paņemti no mājām un aiztransportēti preču vagonos uz Sibīrijas tālajiem ziemeļa rajoniem. Bet ir jau vēl represijas ar to nebeidzās, un represijas ar to arī nesākās. Represijas sākās jau tūlīt pēc 17. jūnija 40. gadā, kad Latviju okupēja Padomju Savienības armijas daļas. Ienāca 200,000 armijas karavīru, un, protams, kad Latvijas armija ar dažiem tūkstošiem nekāda pretošanās nevarēja notikt, un viņa arī nenotika. Tajā laikā es beidzu Latvijas laika pamatskolu. Un atgriežoties skolā 40. gada septembrī, mums skolā nebija daudzu skolotāju. Bija tādi labi skolotāji, kuri bija iecienīti no skolotājiem, un kuri bija sabiedriski darbinieki, arī skautu vadītāji, mazpulku vadītāji, dažkārt dažu koru vadītāji, varbūt arī aizsargu pulkā darbojās. Tādi bija skolotājs Zīriņš, skolotājs Kopmanis no pusgada pazuda, tad Pakauns skolotājs, jo tajā laikā par skolotājiem strādāja ļoti daudz vīriešu. Pazuda arī daudzi skolēni, nebija viņu, jo viņu vecāki bija vai nu kādos amatos Latvijā strādāja, nenodarbojas varbūt pat ne ar politiku, ne ar ko, un nekādas vainas viņiem nebija, bet viņus vienkārši arī apcietināja un aiztransferēja projām. Bija arī virsnieku bērni, protams, ka armija arī tika pārvietota un pazuda arī šīs ģimenes vienkārši tika aizvestas projām. Nu, ja par karavīriem runāt, tad jāsaka, ka Litenē, kur bija Latvijas armijas karavīru mācību, tas laukums, tur daudzi virsnieki tika nogalināti un vēl arī izvesti projām uz turieni, uz Sibīriju, uz tālajiem austrumiem, pat no kurienes viņi atgriezās ļoti, ļoti nedaudzi. Viena daļa no karavīriem izsauca it kā uz mācībām uz Maskavu. Tie bija augstākā ranga virsnieki. Lēš, ka tie bija varbūt pat 500 cilvēku.
Un arī tas bija viltus izsaukums, jo viņus turpat arī nošāva. Pagājušā gadā, kad Latvijas prezidents Zatlers bija Maskavā, viņš tajā vietā nolika vainagu viņu eksekūciju vietā. Bet tad, atgriežoties tālāk, Latvijā iesauca arī daudzus jauniešus no pagājušā gadsimta 27. 28. gada, sauc viņus par gaisa spēka izpalīgiem. Faktiski tulkojumā no vācu valodās būtu gaisa spēka palīgi. Latvijā viņus iesauc kā 400, ar kādu 4000. Vācijā viņi papildinājās vēl par kādu 1000. Tā skaitā arī meitenes no 800 apmēram līdz 1000. Tās visas iesauca Vācijā. Kas bija jādara tiem gaisa spēka izpalīgiem? Kas viņiem bija jādara? Gaisa spēka izpalīgi, tā bija tā Vācijas totālā mobilizācija, kur viņi visus iespējamos gaisa cilvēkus iesaistīja kaut kādos armijas palīgdarbos, lai pārējos atbrīvotu priekš frontes. Ko viņi darīja? Viņi apkalpoja zenītlielgabalus, aerodromus, rīkoja sprostu balonu, tādu tīklu palaišanu gaisā, un vēl dažādi citi darījumi saistīti ar armiju uzturēšanu. Bet viņi Latvijā nebija daudz ilgi, jo kaut kur jau oktobra beigās mūs visus aizveda uz Vāciju. Latvijā palika apmēram 560 gaisa spēku izpalīgu, kuri pamazām iegāja leģionāru armijas daļās. Vācijā arī bija tas pats pie aerodromiem, pa ļoti dažādām vietām, pa cilvēkiem līdz 100 un mazāk izvietoja pie armijas daļām. Dažkārt viņi iestruktūrējās iekšā šajās armijas daļās un kļuva par šo armijas daļu karavīriem. Sevišķas apmācības pārāk lielas nebija, jo pat jau draudēja kara beigas un bija vienkārši nebija kas māca. Mums bija tādi interesanti un labi cilvēki kā Zvaigzne, jaunatnes vadītājs, palīdzēja mums. Tika uzskatīts, ka mums arī šī laikā būtu jābeidz kādas 3 vidusskolu klases. Protams, viens skolotājs nevar, viņi bija vairāk, apmēram uz 100 cilvēkiem viens skolotājs Latvijā, bet Vācijā to, tā kā cilvēki bija izmētāti, tātad šos skolotāju nepietika un tos pašus samazināja. Un viens no galvenajiem mūsu vadītājiem vēl bija leitnants Indrulis Kažociņš. Viņš arī to centās uzturēt to latvisko garu un latvisko identitāti visās vietās, kur viņš parādījās. Galvenā bāze mums bija Egerā. Tas ir pilsētiņa, tagad viņu sauc par Hebu. Tā ir pilsētiņa uz Austrijas un Čehijas robežas. Nekādās frontes līnijās mums cīnīties nesanāca, jo mēs arī nepratām varbūt. Un aprīļa pirmajā pusē mēs it kā soļojām, mūs veda. Kur veda, to mēs nezinājām, bet vēlāk mēs izpratām, ka tas gājiens mums ir saistīts ar iešanu uz rietumiem, uz amerikāņu zonu. Nekāda tā iešana bija, tur mēs bijām pēdējā grupā, bija 111 laikam cilvēki, un uz ceļa parādīties nevarēja tik daudz vienā grupā. Tad
it kā panākties, panākt arī nevar iet. Tad meža tur samērā nedaudz, uz kuru mēs gājām uz rietumu karaspēku izvietojumu pusi. Vēlāk mēs nevarēja arī nekur rādīties daudz, jo tad tur jebkuru, kas bija karavīra formā, mums gan formas faktiski bija mazliet atšķirīgas no karavīriem, tūlīt iesaistīja kaut kādos armijas daļās. Un tā grupa sašķīda mūs pa 2, 3, 5 cilvēki un iztikām ar pašapgādi, varētu teikt, jo uztura nebija un tajās vietās, tā saucamās karavīru apmetnēs, iegriezties mēs nevarējām, jo tad tūlīt mēs būtu tikai paņemti. Un tā, 3. maijā nokļuvām amerikāņu gūstā. Sākumā bijām kaut tādā skolas pagalmā, mūs tur izvietoja, neko neatņēma, man pulkstenis bija un tā, viņš man kalpoja visu laiku, un neko nemeklēja, ne kabatās, ne somās, vienīgi bija ieroči, ieroči mums nebija, bet tur nebijām mēs vien, tur bija vācieši, tur bija arī, kas pagadījās latviešu leģionāri bijušie, jeb arī latvieši, kuri dienēja citās Vācu armijas karaspēka daļās, arī Vermaktā šoferi un lidotāji pat bija. Tālāk mūs pārvietoja uz Regensburgu. Tas bija viens laikam no lielākajiem amerikāņu zonas lāģeriem. Ap 2 miljonu gūstekņi tur bija. Un cik ilgi jūs tur bijāt? Mēs kā gaisa spēku izpalīgi, mēs tur bijām tie 111 salasījāmies visi no turienes. No tiem ceļiem pamazām visi tikām savākti. Līdz kara beigām bija palikušas dažas dienas, protams, kamēr mūs amerikāņi uzturēja, mums bija puse no amerikāņu karavīru dienas uztura normas, tātad puslīdz varēja izdzīvot, bet tad sāka ierasties pie mums Krievu armijas, padomju armijas virsnieki, solīdi izskatā un arī izdarībās, un sākās tāda apstrādāšana, kad jābrauc mājās, karš ir beidzies, fašisms ir uzvarēts, Hitlers ir beigts, un tur ir vajadzīgi cilvēki, strādnieki un tā tālāk. Un kurš tad ar mieru braukt? Un tūlīt bija papīra lapa un sākās reģistrācija. Klāt bija arī amerikāņu pārstāvji, virsnieki. Bet, protams, saruna notika vai krievu vai angļu valodā, ar kuru mums bija problēmas. Gandrīz visiem. Tad beidzot izrādījās, ka mums viens ir krievs, kuru mēs pat nezinām, bet viņš labi runā krievu valodu. Viņam arī uzvārds bija Gusārovs. Viņš vēlāk arī vēl palīdzēja. Un tad viņš tā īsumā varēja pastāstīt, kāda tur tā uzruna ir bijusi no krievu puses. Kad jābrauc mājās, jābrauc uz dzimteni, jāiesaistās darbā un jāatjauno sagrautā saimniecība. Un tā tie, kuri gribēja braukt, tos tūlīt pierakstīja. Bet lielai daļai vecāki jau bija izbraukuši uz Vāciju. Kaut kur bija, viņiem bija adrese, viņi zināja. Un tie, protams, nepieteicās. Amerikāņi nekādus nebija tā, ka obligāti jābrauc. To gan pieprasīja šie krievu virsnieki, bet tā kā saimnieki bija amerikāņi, mēs bijām amerikāņu gūstā, tātad piespied nevienu nepiespiedēja
Ja negrib braukt, varēja arī nebraukt. Apmēram puse, varbūt drusku vairāk no mūsiem tomēr bija ar mieru braukt. Tā skaitā arī es. Un kāpēc jūs tomēr izlēmāt braukt atpakaļ? Mani paņēma Vācijas armijā, es jau biju bēgļu gaitās Vidzemē. Un no maniem radiniekiem es zinu, ka neviens neaizbrauc uz rietumiem. Visi palika Latvijā. Jo tad, kad es braucu no Liepājas, tad jau es zināju to. Un tāpēc man nebija nekāda interese palikt tur Vācijā, nezināmā vietā. Un nebija jau īstas sapratnes, kas ir Krievu, kas ir padomju represijas un viņu tā pārējās izdarības. To mēs iepazinām vēlāk, pavisam drīz pēc tam. Apmēram pēc nedēļas bija dievkalpojums lāgerī. No pārtikas kastēm tāds altārs uzbūvēts un vācu mācītājs mūs izvadīja. Bet jāpiebilst, ka ne tikai mūs, bet tur bija daudz arī citi, kas brauc uz Padomju Savienību. Bija Krievu gūstekņi, kas arī nokļuvuši tur bija. Tad bija Krievu Nacionālās atbrīvošanās armijas karavīri un Ukrainas Nacionālās atbrīvošanās karavīri, kurus šeit sauca par lasoviešiem. Tie bija Wehrmachta karavīri praktiski. Arī no tiem daudzi iesaistījās. Tie Krievu gūstekņi bijuši tie mums vēlāk. Tā kā salasījās, es domāju, ka 1000 vairāk to cilvēku tādā kampaņā. Bet tādas kampaņas esot bijušas vairāk, to es uzzināju. Un tā mums pēc kādas nedēļas vai pat vairāk, 17. jūnijā, to mēs atceramies, tāpēc, ka tā diena jau latviešiem pazīstama pat par sevi. Amerikāņu mašīnās mūs salādēja. Es nezinu, 20 vai 30 tās mašīnas bija Studbekeri. Atveda uz Čehoslovākiju un nodeva Krievu armijai. Nevis pārvaldēja kādai, bet tieši Krievu armijai. Tad tur arī sākās viss. Jūs tā kā iesauca uzreiz tai Krievu armijā? Neiesauca visu armijā. Vispirms mūs izkratīja kārtīgi, atņēma visu, ko var paņemt, pat labākus zābakus un jostas un zīmuļus un rakstāmos un papīrus. Man bija dienas grāmata un foto uzņēmumi vairāk, arī tos visus paņēma projām, nažus. Visu, kas viņiem patika, to viņi paņēma nost. Nostādīja visas mantiņas, bija jāuzliek priekšā, tādā lielā pagalmā ar ķūņiem. Un ar to nepietika, vēl viņiem vajadzēja izgrābstīties arī pa kabatām. Bet mēs kā leģionāri, bet kā gaisa spēku izpalīgi un daži leģionāri, kuri bija kopā ar mums atsevišķā šķūnī nolika, nevis kopā ar tiem vācu gūstekņiem visiem. Tātad mēs bijām kaut kāds, vēlāk arī viņš parādīja speciāls kontingents. Tātad kaut kāda speciālā interese par jums, kā īpaši bīstamiem, jau sākās augstais karš arī bija. Un katrs cilvēks no rietumiem, sevišķi no amerikāņu zonas, bija neusticams. Tur mēs nodzīvojam diezgan brīvi, varētu teikt. Neviens mums pārāk nesargāja, tikai bija pateicis, kur var iet, kur nevar. Uzturs bija arī diezgan, čeki mūs baroja. Un vēl baroja tie padomju aģitātori. Saņemsim dokumentus un brauksim mājās. Saņemsim dokumentus un brauksim mājās. Tur mēs nodzīvojam līdz to vietu sauca Šumperka laikam. Vēl vienā vietā pēc tam mūs tur pārvietoja. Un tad
septembra sākumā, augusta beigās tas bija, mēs uzzinājām arī par to bombardēšanu Japānā, atombumbu nomešanu uz Nagasaki un pilsētām. Tā tad jau 46. gads, jā? 45. vēl ir. 45. Pēc kāda laika mūs pārvietoja jau ar dzelzceļa transportu uz bijušo Poliju, rietumu Ukrainu saucot, kilometrus 30 no Ļvovas uz rietumiem pilsētiņā Hirova, ne Kirova, bet Hirova ar H. Nezinu, kādreiz viņa nosaukt arī par Hitrovu, bet Hitrovu es zinu, ka ir lidosta Amerikai, Anglijā, jā. Tad Hitrova. Tur bija klosterī, ielika mūs visus, ne tikai mūs, bet tur jau bija vairāki 10 000 cilvēku, kurus filtrācijas nometne, kur pārbaudīja dokumentāli un visādi. Un pirmos atbrīvoja privātos, kuri bija nokļuvuši tur no Padomju republikām, bija arī ģimenes, un tos katru dienu no balkona sauca cilvēkus 30, 40, pat 50, it kā atbrīvoja, un tad viņi gāja uz staciju, laikam, un vai viņi tika uz mājām, vai kur, to es nezinu. Mūs tur pratināja atkal, jau pratināja diezgan stingri, pratināja, kur ir vectēvs, kur ir vecmamma, un atkal mums palīdzēja un no mums paņēma to Gusārovu. Vienu laiku viņš mums bija pazudis, viņš laikam netika, lai nekontaktētos ar mums, bija izolēts tur pie tiem pratinātājiem. Pratināšana bija diezgan nelāgi, tur bija tādi pagrabi, kur apakšā zem tā klostera, kur ūdens bija apmēram līdz potītēm. Un tad ūdenī vajadzēja stāvēt visu laiku? Cilvēki, no kuriem kaut ko gribēja izdabūt laukā vairāk, sevišķi tas attiecās uz krieviem, bijušajiem tiem lasoviešiem. Tad viņus dažkārt pat visu nakti noturēja tur, jo ūdens ir augsts. Pirmkārt, tā jau bija ziema, tas jau bija nāca jau novembris. Oktobris, novembris. Un no mūsiem neviens negadījās. Starp citu, pie mums bija arī upīts tāds, kas bija vācu lāģerī. Tur. Viņš bija grāmatu ilustrators, kur viņš pēc tam, es nezinu, un viņš tā stāstīja, kā ir bijis tajos vācu lāģerēs. Nekas jau tur arī labs nebija, protams. Tās bija tādas nepatīkamas izjūtas. Vēl mums arī stāstīja. Brauksiet mājās, bet tur mūs nobadināja. Nobadināja tā, ka vienu reizi dienā deva zupu, puslitru, kurā bija varbūt skaitījām par rekords bija 420 zirņi iekšā pa nedēļu, nevis pa dienu. Un pārējais kaut kāds mirdošu kauli, kas tur bija vārīti, un no rīta karote cukura, un tāds šķidrums, ko sauca par tēju, un maizes klaipiņš par 5. Tāpēc mēs pa 5 tā sadalījāmies. Bet tā maize bija cepta, es nezinu, cik tur graudu bija, bet galvenokārt bija cukurfabrikas tie graizījumi klāt likti. Pēc kā tad viņa garšoja, ne pēc kā? Ļoti slikti garšoja, bet, kā saka, badā vēns mušēdot. Un tur mēs nobadējāmies, pavisam nobadējāmies. Cik kilogramu apmēram jūs zaudējāt tajā reizē? Es jums pastāstīšu tālāk, kā bija. Tad to es datumu arī atceros. 4. janvārī naktī trauksme, visus uzcēla augšā ar mantām stāties pagalmā. Liels sals tur nebija, pats sniegs vēl nebija, bet uzcēls drusku bija. Bet ne tikai mūs, bet apmēram vairāk kā 1000 varbūt
tā, lai ešalons būtu pilns. Un tad pa 5 mēs saķeramies un skriešu uz kādu kilometru, lika skriet uz staciju. Stacijā bija sagatavoti vagoni, tie saucamie pulmaņu vagoni, preču vagoni ar nārām un virsū muca ar tādām slapjām oglēm, kuras lāga nedega it kā siltumam, jo tomēr ziema bija. Salādēja iekšā un līdz ko mēs bijām, bija viss tas izdarīts, piebrauca lokomotīvas, astumdīt. Viņi tie vagoni nebija uz vienām sliedēm, viņi tā rindā bija dažādi. Es nezinu, cik to vagonu sanāca, bet es zinu, ka mūsu vagonā mēs bijām 92 un vienā pusē mēs bijām gaisa spēka izpilīga, otrā pusē bija krievi kaut kādu, kuri arī bija sūtām projām. Un tā mēs sākām braukt. Braucām, uz kurieni nezinājām, kur braucām ar to vilcienu. Kaut kur pusceļā Saratovā ziema jau bija spēcīga un sals arī bija liels. Tas ir kaut kur Urālu kalnu rajonā, laikam tas iznāk. Nu jā, tad jau tur bija ziema pamatīgi noteikti. Pamatīgi, jā. Un tur no vagonā bija atkal otrādi bija zirņu biezputre vienreiz dienā un maizen no rīta, jeb kāda dažreiz uz 2 dienām vien, ja tas vilciens brauc. Viņš, mums pat likās, ka viņš tā te un tur ilgi braucām. Bet Saratovā mēs gājām pirtī, jo mēs nebijām mazgāti, mūs sāka utis graust nost. Tur mēs gājām pirtī, un tad, kad, ko es redzēju, visi vagoni negāja uzreiz, bet gāja tā, tā kā konvojs. Citi mazgājas, citi gatavojas, un citi iet atpakaļ uz vagoniem. Un tur arī veļu mainīja. Nu, ļoti tādu nelāgu salāpīti visādi to veļu, kura grūti nosaukt par baltu pēc krāsas. Un tad, kad mūsu vagons gāja projām, tas redzēja, ka bija 8 cilvēki, tie, kas bija nomiruši vagonos. Teica, ka viens esot kā lecis no vagona, tā nogāzies un arī turpat palicis. Bija sniegā salikti, tur viņi tur arī palika. Vai vēl tur kaut kas nāca klāt, to jau redzēt nedabujām. Nu, tad, kad mēs tur atutojāmies un atnācām atpakaļ uz vagoniem, brauciens turpinājās atkal uz priekšu. Tad sākās viens otrs vagons atkabināties. Un beidzot mēs iebraucām, man liekas, ka 4 vagoni tikai. Iebraucām tādā vietā, kur bija tikai lāģers, un varēja redzēt, ka tur tūmā kaut kāda rūpnīca ir. Jā, un vēl preču esaloni ar platformām, kurās mucas, un dažas mucas tur bija sajukušas, var redzēt, tajās mucās tādi mazliet rozīgi pelēcīgi akmeņi iekšā. Mums tā bija mazliet neizprotami, kur tik dārgi akmeņi, kuri jāliek mucās, koka mucas lielas bija. Bet to mēs vēlāk uzzinājām arī. Tad tur tas bija gala punkts. Tas bija februāra pirmajās dienās. Un kas tā bija par vietu? Tā bija Deņina bada, bet tur pilsētas tad vēl nebija. Tur mūs izkrauja laukā, tur bija jau kārtīgs, ļoti nožogots lāģers ar ložmetējumu stūriem un trīskārtīgs žoks, lielais žoks, mazais žoks un vēl viens mazais žoks. Un sākās, tad vēl ārsti pārbaudīja veselības stāvokli un vispār fizisko stāvokli. Tur bija smags darbs. Man bija 42 kg tad. Man vajadzēja būt vismaz kādiem 70. Un tad jau jebkurš vējš varēja apgāzt, vai ne? Jā, tādus no mūsu salasīja kādus 42, man liekas. Un mēs prasīja tam
Gusāro, un ko te viņš tas ārsts teica, jā, tu nosvēra, augumu arī vēl mērīja, un pastaipīja ādu šitā, te, kuram staipījās, tad mēs tos atsevišķi, tie, kas dušīgāk, tos uz otru pusi. Viņš teica, ka tu esot galīgi beigts, un būšot tūlīt pavisam beigts, un tāpēc tu esot tajā iekšdarbu rotā. Nu, tik beigts nebija, izdzīvoja. Ne tikai es, bet arī tie pāri izdzīvoja. Neviens no mums tur nenomira, bet tajā rūpnīcā strādāt man tik viena diena iznāca, jo mums nodarbināja pie tādiem papildu darbiem, kaut kādiem iekšā bija darbi, tad bija vilcieni pieveda kaut kādas dēļus, ļoti daudz koku materiālus, jo tur uz vietas nav. Tos izkraut un sakravāt, un vēl visās tādas darbas kaut kādas. Nu, bija aizdomīgi tas, un tālāk bija Krievijas vācieši, bijušie gūstekņi un tie saucamie vlasovieši par lāģeriem. Lāģeri nebija nodaļa, bet atsevišķas barakas bija, nu, tās robežas bija. Skaitīšana svētdienās, kas notika, bija visiem reizē. Un bieži vien nevarēja saskaitīt, kad pareizi, jo mirušo bija pat līdz 8 cilvēkiem dienā, un turpat viņus apraka, un turpat pa nakti šakaļi viņus noēda, izgrauza, jo tur apmēram 1,5 metra zemē sasalus kā betons jākaļ. Un tad tajās pašās bedrēs atkal vēl liek tos iekšā, un man draugs arī tur aizgāja bojā, Kārlis Kampenos pļaviņām. Mēs tā labi sadzīvojam, vēl bija tāds Rucēns, un vēl viens puisis un viens leģerāls Edvards. To vienu patreiz esmu piemirsis. Bet mēs sadalījāmies, viņi tur bija netika tajā uzbarošanas rotā. Es saslimu ar malāriju, tur arī bija. Tad mazi kukainīši iekoši un uzreiz sāk pampt un temperatūra. Tur mums blaktis atkal ēda nost. Tad mēs gājām gulēt laukā, zāles tur nav. Zeme arī saplaisājas, un tas blaktis atnāca ar uz turieni. Tad beidzot tik tālu, kad vienu dienu, vienu svētdienu. Bet mums svētdiena nebija svētdiena, mums svētdiena bija piekdiena. Jo tur ir musulmaņi dzīvo, un šoferi un visi tie bija musulmaņi. Un cik ilgi jūs tur bijāt? Tur mēs nodzīvojām līdz rudenim. Tas ir līdz 46. gada rudenim? 46. gada rudenim, jā. Tad mūs it kā atbrīvoja, bet arī pa grupām. Mūsu grupā, kur es biju, bija 32 vai 3 cilvēki. Tie citi tur, tad mums vajadzēja it kā atbrīvoja. Teica, ka mēs esam atbrīvoti, un mums vairs sarga nebija, tikai bija viens virsnieks un viens seržants kaut kas mūs tur tā vadīja, un visur un nebija kur palikt. Un uznāca tāda neliela zemestrīce. Un vilciens nevarēja ienākt iekšā, ar kuru mums vajadzēja vest tālāk. Bet tie jau tā zemestrīce pārgāja otrā dienā, mums tomēr tas vilcieni iebrauc iekšā. Un pēc tam jūs veda vēl tālāk uz austrumiem kaut kur vai atpakaļ? Nē, tie bija jau pasažieru vilciens, un bija tāda doma, ka mūs ved uz mājām. Uz mājām, jā. Bija tāda. Nu, tā bija viena liela melošana. Tā lielā melošana sākās jau tur pie amerikāņiem, jo viņi zināja, kur mūs vedīs. Un arī šeit zināja, kur mūs vedīs, bet to jau neteica. Un, acīm redzot, lai mēs būtu mierīgāki, lai bēgšana nenotika, jeb tam līdzīgi, jo tik lielas masas apsargāt, kādas viņiem nācās Krievijā pēc kara, tur bija vācu gūstekņi, tur bija arī no Padomju Savienības, no Baltijas republikām, tur ļoti daudz armijas vajadzēja. Tad mūs atved uz Maskavu. Tad mēs atbraucām ātri, par kādām dienām 10 bijām Maskavā. Un Maskavā mūs 4 dienas noturēja.
neko mēs tur vairāk nerādīja, nekur es nezinu, bet vienreiz aizveda Ļeņinu parādīt visu to grupu mūsu. Un bez rindas, mēs tur cilvēki rindā tur stāv visu laiku, bet mūs bez rindas ieved iekšā. Un kā tad bija skatīties uz vadoni? Mēs par Ļeņinu ļoti maz zinājām, jo Latvijas laikā par Ļeņinu maz runāja. Bija tikai vēsturē tāds moments, kad 22. gadā laikam parakstīts ar Padomju Savienību līgumus par mieru. Latvijas patstāvību, kur parakstīja arī Ļeņins. Tad tik daudz, vairāk citas skolā nebija. Par Krieviju mēs zinājām Maskavu un Volgu. To skolā tā pārējās, ka tur ir komunisms, nebija jau laikam arī pieejamības radio un tādu satiksmes informācijas līdzekļi kā tagad, taču tad nebija nekā. Tad atkal vilcienā iekšā un aizveda uz Narvu. Narvā vēl kādas 4 dienas, tur bija ļoti daudz, jau savējos satikām gaisa spēku izpalīgus, kurus nebijām redzējuši nemaz, kuri bija no citām vietām. Francijā viņi bija bijuši, un citi Beļģijā, un arī tie, kas Krievijas pusē bija bijuši, jau tur Vācijā. Bet kopā mums nebija. Tie, kas bijuši, kas nāca no rietumu zonām, tie mēs visi bijām atsevišķi turami. Un atsevišķi arī dzīvojam, un atsevišķi strādājam. Vēl pēc kādām 4 dienām aizvedu uz Karelī, kaut kur 100 kilometrus aiz Ļeņingradas. Iespējams, ka tā bija bijušā Somija. To staciju sauca Katli. Un tur mēs nodzīvojām, kad 2 mēneši neko nedarījām, dzīvojām tukšā ģerevņā, kā Krievs saka. Vienreiz dienā ēdām biezputru, kaut cik, bet tāda normāli jau. Un no rīta atkal karota cukuru un maize uz 5 vai 6 klaipiņš tas. Bet tur bija jau iepriekš tie kaut kur katru dienu brauca. Sāpes nebija jau, bet tur jau nezināja, kur bēgt, neko darīt. Bija tik tādi staigājuši virsnieki vai apakšvirsnieki, kas pārbaudīja un staigāja. Nekādus pārskaitīja barakās, cik ir. Tur mums bija slikti, bet mums pagadījās turpat blakus. Vienā šķūnē atradām beigtu zirgu. Tā mēs to skaldījām. Sasals viņš bija cirvi dabojām, skaldījām to zirgu un vārījām. Briesmīgi smirdēja. Mēs tajā dzerveņas mājā bijām, kad 30 laikam 2 rindu nāras bija uz napaļiem kociņiem, tādiem matraču nebija. Tā mēs tur dzīvojām. Un vēl Vācu armijas formās vēl bijām tur. Tā mēs to zirgu pusi noēdām tur. Tad mums vienreiz atkal sakurinājām pirti, tur tajā ciematā bija pirts, sakurinājām pirti, nomazgājāmies. No ūtīm mēs kaut kā jau bijām brīvi tur. Amerikāņi mūs ļoti vienkārši no ūtīm atbrīvoja. Un projām uz tām vietām, kur tie iepriekšēji bija sataisījuši tādas puszemnīcas. Puse ir zem zemes, tad uzbērts un jumts virsū, un logiem tik tādas ailītes, ailītes izrektas, lai gaisma kaut cik nāk iekšā. Tad sākās darbs mežā. Nostrādājām mežā līdz 49. gadam. Norma bija, un tā bija tā, ja pārpildīja normu, tad par to virs padarītajiem kubikmetriem maksāja drusku. Maksāja it kā labi, bet 40% teica, ka skaita nost, jo tas esot vajadzīgs mūsu uzturēšanai kaut kas apmēram. Jā, kā tad? Jā. Tagad interesanti, kādu formu mēs nesājam. Tad mums iedeva, pirmais bija, varētu teikt, Krievu armijas forma.
Bet tad mazliet zaļāka, tā kā skuiņā tas viss ir, un tāds pogas citādāks no plasmasas, nevis no šitā. Sākām skatīties, ražots Amerikas Savienotās valstīs. Šņurzābaki, tad ir pelēki, kam bija lielāks kājas, tie nederēja līdz kādam 42. numuram tikai tos iedeva. Ļoti labi, viņa nav izskatīga, bet ļoti stipri bija tādi. Pārējiem bija kirzes zābaki. Un amerikāņu olu pulveri ēdnīcā, bet tas jau bija nostāvējies jau 6-5 gadus. Ļoti nelāga garša pēc sēra smaržo, bet, jāēd bija. Tad atkal vienu dienu strauji visus savāc, jābrauc mašīnas, piebrauc daudzas mašīnas, jo mūsējie kā 20 puiši bija šoferi tur, kas izveda no Meža koksni. Sasēdināja tās mašīnās un aizveda uz Igauniju, uz tādu pilsētiņu Aseri, Somu jūras tiešā krastā, ķiegeļu rūpnīca tur bija. Tur mēs bijām arī kādi 64 vai tā kaut kas tā. Tur jau mēs bijām, varētu teikt, lāģerī. Nekur aiziet nevarēja, bet tādu toriņu ar ložmetējiem nebija. Tur jau arī nevarēja aizmukt, tur bija tā slēgtā zona un robežsardze visapkārt. Ķiegeļu fabrikā strādāja, maiņās tur strādāja. Man visādāk tur gadījās. Tur es biju par instrumentu kārtotāju, asinātāju, kātu taisītāju tam līdzīgi. Bet tie, kas bija pie tiem mālu rakšanām un kuriem bija kaut kāda profesija, ka tur meklēja metāla apstrādātājus, virpotājus, frezētājus. Tur strādāja arī speciālisti, lielāko daļu bija gauņi vietējie. Un tur bija nepārtrauktās apdedzināšanas krāsnis, sakot, uz riņķa iet. Šeit saliek visu, aizmūrē, šeit sāk ņemt laukā, un te atkal liek iekšā tos jelķiegeļus. Un tā kā man aiziet līdz tam, tā atkal aizmūrē, atkal viņus dedzināja ar degakmeni samaltu. Tur nodzīvojām līdz 50. gadam. Un kā tad īsti bija ar to mājās laišanu? Kas tad jums kaut ko paziņoja, nepaziņoja? Kā tur bija vispār? Neko nepaziņoja. Teica, ka laidīs mājās. Tad, kad bija pēdējā laikā, mani dokumenti arī, protams, ka viņi šeit nedara. Vēl aizsūtīja uz Ļeņingradu, jeb Sanktpēterburgu tagad. 8 mēneši tur vēl nobija. Un tur mēs strādājām marmora apstrādes rūpnīcā. Pakojām marmora plates. Darbs bija visu diennakti, jo vilciens strādāja visu laiku. Pakojām viņas kastēs, krāvām iekšā. Tas smags darbs bija ļoti fizisks. Un no turienes tad mūs sāka laist pa 20 cilvēkiem mājās. Un kad tad jums pienāca tas brīdis? Kurā gadā? Es biju pēdējā grupā. Pēdējo baraku atstājām. Baraku, un tad mums iedeva 420 rubļus. Un mēs bijām tik lepni, kad pasūtījām takšus un ar tiem aizbraucām uz staciju. Un vēl iznāca, toreiz mēs vēl ar to gadu mums nebija tik daudz, mēs nebijām vairāk kā puse nesmēķēja un reti kurs pie glāzītes arī vēl bija ticis. Tā kā citur mēs neko daudz nenotērējam, bet tur mums bija tā, ka tajā rūpnīcā ļoti strādāja daudz sievietes pie pulēšanas darbiem. Tas vienkārši tāds, viņš iestiprināts un pulē to virsmu, tas nebija smags, tikai slapšs darbs. Tajā sakarībā viņas mūs uzskatīja cita kā dēlu, cita kā bijušo vīru, cita kā pazīstam cilvēku, un viņas kaut cik mūs arī baroja, jo mūsu virtuvi mēs bieži vien nokavējam, jo tur bieži vien bija visu cauru diennakti
kā pienāk vagons, viņš jāpiekrauj. Un tas bija priekš Ļeņingradas tās lielās akadēmijas. Nu jā. Jā, bija noteikti izmērētie ar papīru. Mēs tā uzskatīja, ka mēs labākie pakotāji esot. Neviens nesaskrāpējuši, neviens Nu, un tad atbrauc mājās. Tallīna bija jābrauc pēc tās biļetes visas. Aizgāja kādas 3 dienas. Piederīgie vispār zināja, kur jūs esat? Jā, jo tad, kad mūs atveda uz Narvu, uz to Narvu un aizsūtīja uz Mežu, tad tur Tad mums iedeva adresi, tad mēs varējām rakstīt. Bet mēs Čehoslovākijā, kad bijām tajā, tad mums tie krievi pastāstīja tādu lietu, ka vajag dabūt cementa to maisu, to papīru izgriezt un taisīt tādu 3 stūrīti un rakstīt adresi un pierakstīt Vojinskai časts VČ un to cīparu kaut kādu tur. Un tā mēs darījām, un manas 2 vēstules bija saņēmuši mājā, bet es saņemt nevarēju, jo mūsu adreses nebija. Bet pārējās vietās bija aizliegts. Un tā jums nevienam nebija nekāda ne apvainojuma oficiāli, ne apsūdzības, nekā. Vienkārši ņēma, izeksploatēja jūs visu šo laiku pēc kara un viss. Jā, sakiet lūdzu, tad pēc tam, ka jūs atgriezāties mājās, pret jums arī tika kaut kādas represijas vai kaut kāda aizdomās, kur jūs tik ilgi un tā, no Čekas nebija kaut kāda uzraudzība vai kaut kas? Kad es atbraucu mājās, man auģu tēvs bija mežsargs, un mana māsa jau strādāja mežrūpniecībā, tad jau bija valsts saimniecība, smagā rūpniecība skatījās. Un viņa bija parunājusi ar direktoru, Jānis Zobens bija tās, varbūt kādreiz vēl esat dzirdējis, autoparkā viņš bija aizgājis līdzi uz austrumiem un atnācis, tāpēc viņam bija tiesības kaut ko labāko. Un man arī pieņēma kā pat saimniecības vadītāji, ja kaut ko tādu, malku tur skaldīja, neradu uzrakstīt, bet no tā krievu valodas neiemācījos tur, jo mēs visi bijām vienmēr latvieši. Krievu valodā es zināju tikai tik daudz, cik tur bija vajadzīgs. Celties uz darbu pusdienās un lāpsta un ķirka un tam līdzīgi zāģis, cirvis, jo ja nav ne radio, ne šiti, par visu laiku mums 2 filmas tikai parādīja māju par uzvaru, par kuru mēs smējāmies tur, jo mēs zinājām, kā viņa bija izkropļota. Jā, tad varbūt, teiksim tā, ar šo datumu, tas 14. jūnijas, tas ir vienkārši tāds tā kā pieturas punkts, bet patiesībā, kā jau jūs teicāt, ka viss okupācijas laiks pats par sevi bija vienīgas represijas. Jā, tad man direktors ieteica, man bija tikai pamatskolas izglītība, jābrauc uz Ogri, tas bija meža tehnikums, un ar norīkojumu, tad man būs stipendija un tam līdzīgi es te dzīvošu. Kādru inspektors bija Solodovs, tāds majors, tas neparakstīja, un tā es uz to netiku uz turienes. Vēlāk aizgāju, beidzu vidusskolu un neklātienes, vēlāk aizgāju uz to tehnikumu. Es faktiski paralēli mācījos, liecību rādīju tur, un man to uzskaitīja, tad es ar 2,5 gadiem tikai tiku cauri, un tad tālāk atkal. Bet tas vēl nebija viss. Mani pēc mēneša atbrīvoja no darba, kā neatbilstoši. Un tad vēl pēc mēneša mani pieņēma pavisam, bet iznāca tā, ka tos Solodovu notiesāja, viņš dabūja 8 gadi cietumu. Tad direktora vietnieks politdarbā Gucols viņam bija uzvārds, tas pats formā nāca uz darbu tur. Tas arī bija majors. Un galvenais inženieris bija Jerohins. Viņš gan gribēja, lai viņas sauc par Anatoliju Nikolajeviču.
Tas bija tāds diezgan lojāls. Viņš ar latviešiem sadzīvojās. Viņam nebija tāds uzskats, ka tie kaut kādi, jo šo uzskats viņiem bija tāds, ka tie nav kaut kādi. Vēlāk arī grāmatvedi galveno no Krievijas kaut kāda atveda. Birons bija tāds, bet viņš bija pagastmājā strādājis par rakstvedi vai par grāmatvedi, un viņi arī. Tas bija laikam 52. gadā, tad kādus 2 vai 3 inženierus noņēma Latvijas laika bijušies meža saimniecības un vēl dažus. Tas tā pamazām ar melošanos, ar viltībām tik uz priekšu arī līdz vecākam inženierim 25 gadus nostrādāja. Bet tas nebija tā. Es nebiju vienīgais, jo meža saimniecībā, meža rūpniecībā galvenokārt strādāja bijušie lāģernieki un notiesātie bijušie. Citur darbu nedēļ, bet mežā vajadzēja, jo iebraukušie Krievi jau mežā negribēja strādāt. Un arī tie apstākļi bija tādi, tur tā vide tāda bija. Un ļoti daudz bija lietuvieši, jo lietuviešiem neatļaujas dzīvot savā valstī. Arī mūsiem tāpat daudziem bija mājās, nevarēja atrast tur. Bet vēl es gribu teikt, ka tās represijas, viņas nebeidzās ar to. Viņas vilkās, es domāju, ka pat varbūt līdz 88, varbūt pat 90. gadam. Jo bija gudri cilvēki, bija pat akadēmiju beiguši un zinātniskos grādus ieguvuši, bet tomēr viņiem daudz ko neuzticēja. Es zinu, kad bija tas, jo toreiz jau visu kontrolēja partija, un ja tu viņš netika, tas inženieris netika tur, viņu gan sodīja, viņu daudzīja par visu, ka viņš nav izdarījis, bet viņš nevarēja neko ieteikt. Retikat viņa pieņēma viņu, jo viņam bija nobīdams tā. Un tas bija visu laiku. Tā tad mēs varam teikt, ka atmodas laiks un tas, ka Latvija atguva neatkarību un 90. gadu sākums, tas jau bija tomēr kaut kāda cerību stars, ka mēs atkal atgriežamies pie neatkarīgas valsts. Un es vēlreiz gribētu atgādināt, šodien mūsu raidījums Ceturtdienas rupors tuvojas izskaņai, un šodien mums bija tāda smaga tēma, un arī diena pati ir ar melniem burtiem, kā jau es teicu, ierakstīt Latvijas vēsturē. Un mēs atgādinām, ka varbūt jebkura diena ir piemērota, lai mēs pieminētu visus represētos, kas ir kaut kādā veidā, vienalga kādā veidā cietuši no padomju terora un no padomju varas represijām. Un tie nav tikai šajos 2 datumos, kā 49. gada 25. marts vai 41. gada 14. jūnijas, bet par tādu varēja uzskatīt gandrīz ikvienu dienu šo 50 un vairāk gadu laikā. Paldies! Es atgādinu, ka Ceturtdienas rupora viesis šodien bija Latvijas politiski represēto apvienības Jēkabpils nodaļas priekšsēdētājas vietnieks Pāvils Tamans. Paldies!